Re, viss ēters ir te! Latvijas žurnālistu asociācija pauž, ka atsevišķu politiķu mēģinājumi izdarīt politisko spiedienu uz sabiedriskajiem medijiem, izsakot pārmetumus par Latvijas televīzijas un Latvijas radio veidoto saturu par notiekošo uz Polijas un Baltkrievijas robežas, nav pieļaujami. Paziņojums izplatīts, reaģējot uz Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisijas vadītāja Artusa Kaimiņa pausto, ka par šo jautājumu jāsasauc īpašu komisijas sēde. Vairāk Vita Sānstrata sižetā. Sabiedriskie mediji, Latvijas televīzija un Latvijas radio ir brīvi no politiskas, ekonomiskas, atsevišķu interešu grupu un citādas iejaukšanās to darbībā, un valsts nodrošina to neatkarību. Tā rakstīts likumā. Tomēr pēdējo nedēļu laikā vairāki zināmi politiķi publiski diskreditējuši žurnālistus, sociālajos tīklos izplatot viedokļus, ka mediji neatspoguļo valsts interesēm atbilstošu saturu. Šoreiz runa ir par notikumu atspoguļošanu uz Baltkrievijas Polijas robežas. Komisiju par šo mēs sasauksim, demokrātija nav visatļautība. Raksta Artus Kaimiņš, kas Saeimā vada par medijiem atbildīgo komisiju. Viņa kolēģe, šīs komisijas locekle Dagmāra Beitnerele Galla, komisijas sēdē, kurā tika uzklausīts sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes ziņojums par padarīto, sacīja, ka viņas izpratne par neatkarību ir atšķirīga no sabiedrības. Ir žurnālisti, kas pilnīgi runā par to, ka viņi ir, tā teikt, sabiedriskie mediji, un viņiem valsts nedrīkst diktēt, respektīvi valdība neko nedrīkst diktēt. Viņiem valdība nediktē, bet valdība uzskat, ja saņem no valdības, kas ir nodokļu maksātāji nauda. Ja viņi saņem šo finansējumu, tad viņiem ir jārespektē nerakstītie likumi. Tas, kas izskanēja komisijas sēdē, nepatīkam pārsteidza. Nu, tas ir mēģinājums uzspiest savu pozīciju, iespējams politisku motīvu vadīti. Nu, tas, jā, tas ir tāds zināms arī iebiedēšanas mēģinājums, jo tas, kas izskanēja komisijas sēdē par to finansējumu un tiem līdzekļiem, nu, tas tad diezgan tieši tik pateikts. Respektēt mediju brīvību un redakcionālo neatkarību aicina arī Latvijas žurnālistu asociācija. Visi var kritizēt un analizēt sabiedrisko mediju saturu, un tas pat ir jādara, un tas ir ļoti labi, jo tas palīdz arī medijam pašam attīstīties, bet nekādā gadījumā sabiedrisko mediju cilvēki, kas atbild par šo te redakcionālo politiku vai redakcionālām izvēlēm, nav saucami uz Saeimas komisiju, lai skaidrotu tieši šīs te redakcionālās izvēles. Neviens politiķis sabiedriskā medija saturā iejaukties neplāno. Šodien panorāmē stāst Artus Kaimiņš. Viņa Twitter ieraksts esot izrauts no konteksta, un politiķi tikai vēloties iepazīties ar mediju monitoringa rezultātiem, lai redzētu, vai medijos ir bijis vērojams vienas vai otras puses, viņa vārdiem sakot, spožāks atainojums. Žurnālistam jebkuram nav jāuztraucās par to, ka viņu sauksus paklāja un tiks ieslēgts 1975. Gads, es atvainojos, 1975. Gads netiek ieslēgts ne komisijā, ne pret kādu žurnālistu. Es ļoti ceru, ka mēs nekad nenonāksim šādā situācijā. Padomju Savienība ir beigusies. Saeimas deputāte Beitnerele Galla skaidroja, ka komisijas sēdē tika skatīts jautājums par SEPLP darbību un neatkarību. Jautājot par nerakstītajiem likumiem, viņa norādīja, ka ar to bija domājusi ārpolitikas nostādnes. Ko nozīmē iejaukšanā? Es esmu valsts pilsona, un mani nodokļi nav maksājumi arī aiziet mediju budžetā. Un es vēlos, lai mediju arī, tā teikt, strādāt visu sabiedrības interesē. Politiķi un padomi uzskata, ka sabiedrības komunikāciju ar sabiedriskajiem medijiem risinās ombuds, kura uzdevums būs izskatīt strīdīgos jautājumus un galvenais redaktors. Piektdien noslēdz termiņš, kad kandidāti varēja iesniegt pieteikumus darbībai sabiedrisko mediju ombudā. Vita Anstratīvans Milovs, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.